Sveiciens visiem! Klāt jauns video ar mantu atpakošanu. Šajā video man ir 4 paciņas. Nu ko, sāksim ar šo paciņu. Šai paciņā mums ir iekšā spinerīši. Nu, protams, tagad ir ļoti liels bums ar šiem spineriem. Nu, viņi tagad ir ļoti lielā stilā, bet es domāju, ka šī tendence ļoti ātri pazudīs. Jāatcerieties, bija modē sen atpakaļ, bija modē jojo, nu, arī bija tāds bums, visiem vajadzēja jojo, nu, un tāpat arī ar šiem spineriem. Ar šiem spineriem, es domāju, nu, maksimums 3-4 mēnešus, un tad vienkārši šie spineri pazudīs, un vairs nebūs nekāda interese. Kādēļ es šos spinerus tā kā pasūtīju? Lai tā kā jums parādītu, es nopirku šeit pat Latvijā šādu ļoti lielu spineri par 6 eiro, ja nemaldos. Nu, kā redzat, šis spineris salīdzinājumā ar šiem diviem, kas atnāca no eBaya, ir ļoti liels, un šie ir tādi 2 maziņi. Nu, un šie maksāja 99 centi šis, un šis 75 vai 70 centi. Lai parādītu, ka nu, nav tik lieli visi tie spineri, kad ir arī šādi maziņie spinerīši, kas ir, nu, nezinu, kas ir paredzēti arī tā kā bērnu rociņām, jo, nu, iedodot šādu lielo spineri, nu, mazbērns nepagriezīs, bet, nu, ar šādiem maziņiem mazbērns jau varētu pagriezt, un es tā domāju, ka varētu pagriezt, jo, cik ir redzēts, tad visi mazie bērni, kas griež, viņi griež šādi šos spinerus, jo, nu, viņi nevar viņus paņemt šādā veidā rokās, jo, nu, nav tik liels tās rociņas. Nu, kvalitāte šiem spineriem ir ļoti laba. Šis ir diezgan tāds pasmags, un šis ir vienkārši viss caur no plasmasas, bet, nu, es neteikšu, kad viņš ir tā kā slikts, viņš man pat, nu, patīk labāk nekā šis ten, kas Latvijā tika iegādāts. Nu, ir viņš ar gaismiņām, bet, nu, 6 eiro vērts, vai viņš ir, nu, nedomāju visu, jo eBayā šie ar gaismiņām tiek tirgoti pat 3, man liekas, dolāri. Un tagad jau arī ir ienākuši spineri ar Bluetooth, tā kā spīkeriem. Var griezt savu spineru un klausīties mūziku. Nu tā kā, ja ir vajadzība pēc mazāk izmēra spinerīšiem, un ieteikt eBayā pastīties, jo tur ir tiešām ļoti liela izvēle arī mazām rociņām. Tā kā, ja ir vajadzība, iesaku skatīties eBayā. Nu jā, lūk šādi spineri mums bija. Nākamais mums ir vēl viena uzdruka EB. Šī jau mums ir čūskas veidolā. Nu, šeit es uzreiz redzu aizmugurītē, kad nebūs vajadzība pēc šūšanas. Man tā liekas, jo liekas, ka šo vienkārši varēs tā kā ar gludekli piegludināt pie drēbes, un nevajadzēs šūt. Čūska ir ļoti labas kvalitātes. Nu, varbūt te kaut kas liekas nedaudz ir, bet, nu, ir ok. Nu, lūk, šādi čūska. Varbūt kādā no video pamēģināsim viņu tā kā pielīmēt, bet, nu, to skatīsimies. Nākamais mums ir pērlītes. Šīs nav pērlītes, ko es tā kā vinnēju izsolē. Šīs ir nedaudz ātrāk pasūtītas. Padomā, man ir neliels video, kur mēs varētu šīs pērlītes uz
tēkrekla, vai es tā domāju uz kādu tēkrekla piešūt šīs pērlītes, tā kā šīs noteikti izmantosim un atkal uztaisīsim kaut kādu interesantu dizainu no šīm pērlītēm. Nu, varbūt jāizņem ārā krāsas. Krāsainas viņas man tur ir sarkana, ir rozā, melnas, nu visādas krāsas. Es tieši ņēmu, lai ir tā kā krāsainas, lai nav vienkrāsainas, jo, nu, vienkrāsainas tad būs diezgan grūti piemeklēt kaut kādu atkal attiecīgi tēkreklu, pie kura tā kā piešūt šīs pērlītes. Tā kā noteikti būs video. Un beidzamā paciņa mums ir kaķu mantiņa. Kaķu mantiņa mums ir pelīte. Šī pelīte arī nemaksāja dārgi, 70–75 centi, ja nemaldos. Bet pie mums zoo veikalā šāda pelīte maksāja tuvu pie 2 vai 3 eiro. Nevēlos samānīties, bet no 75 centi viņa nemaksāja. Nu, šāda pelīte, kvalitāte viņai, nu es nevaru spriest par šādu kaķu mantas kvalitāti. Nu, man liekas labi, jo tāpat kaķis viņu saplosīs un nekas tur īsti no tās pelītes varbūt nepaliks pāri, bet kāpēc man šī rotaļlieta patika, ir tas, ka viņu var tā kā ar šo piesūceknīti pielikt pie grīdas, un tad kaķis var iet pats spēlēties, un nav saimniekam jāspēlējas ar kaķi. Nu, es uzskatu ļoti labs pirkums, kad, kaķis var pats spēlēties un nav vajadzība saimniekam ar kaķi spēlēties. Nu, vienīgais, ko es tagad pamanīju, pelītei snīps krīt ārā, bet, varbūt viņš pavisam krīt, nē. Drusciņi ir izkrītis snīps, bet, tāpatās kaķis, šo pelīti kārtīgi izplucinās un nekas tur diži no viņas nepaliks. Noteikti ielikšu video beigās nelielu video, parādīšu, vai mans kaķis vispār spēlējas ar viņu, vai vispār novērtēs manu centību viņam iegādāties šādu mantiņu. Tā kā. Un tas arī viss šodienas video. Mums bija 2 spineri, čūska, pērlītes un kaķu rotaļlieta. Ceru, ka jums patika un līdz nākamajai reizei. Atā!